Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila pirmās vēstules Timotejam otrās nodaļas, kur pirmajā pantā Pāvils raksta. Visupirms, es mudinu tevi izteikt lūgumus Dievam, pielūgt, aizlūgt un pateikties Dievam, un to darīt par visiem cilvēkiem. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā vakara lūkšanas laikā Tu mūs stiprini un īpašā veidā iepriecini šovakar ar apustuļa Pāvila vārdiem, kurš pats bija liels lūdzējs un kurš arī citus mudināja, sacīdams, ka mums jāmācās nemitīgi lūkšanā būt savienotiem ar Tevi. Lūk nozīmē ne tikai kādus konkrētus vārdus sacīt, lasīt to, kas rakstīts priekšā, vai mēģināt sacerēt tavā priekšā tos īstos vārdus, kas izteiktu mūsu sirds stāvokli. Bet lūkšana tā pirmām kārtām ir mūsu sirds pievēršanās tev. Un tas ir tas, ko tu visvairāk gribi. Vienkārši, lai mēs esam kopā ar tevi. Tu gribi klausīties mūsu stāstos, mūsu lūkšanās un lūgumos, nevis tāpēc, ka tu nezinātu, kas mūsu dzīvē notiek. Bet tu esi sacījis, ka tev ir dārga mūsu klātbūtne, ka tik ļoti tu esi pasauli gribējis izglābt, tik ļoti esi to mīlējis, ka esi devis visu, lai mēs tiktu dziedināti, lai mēs varētu tev piederēt. Tāpēc mēs tev pateicamies, Tēvs, arī šajā brīdī, ka mums ir šī iespēja. Gluži kā apustuls mums to māca, dažādos veidos tevi lūgt, izteikt tev visus savus lūgumus, pielūgt un slavēt Tevi par visu to labo, ko mēs gan šajā dienā esam piedzīvojuši, gan vispār savā dzīvē. Ka mēs varam aizlūgt viens par otru, gan par tiem, kas esam kopā šajā lūkšanā, gan par mūsu mīļajiem un tuvajiem, gan par mūsu zemi un tautu un šo pasauli domājot. Arī visas tās rūpes un raizes, kas mums ir šai sakarā, arī tās mēs varam izmantot kā iespēju nākt pie Tevis. Un tad, kad mēs to visu izstāstam un izsakam un noliekam Tavā priekšā, tas viss sāk izskatīties pavisam savādāk. Un mēs arī jūtamies pavisam savādāk. Un Pāvils saka, ka mēs esam aicināti aizlūgt par visiem cilvēkiem. Ka nav neviena, ne augsta, ne zema, ne tuva, ne tāla. Ne tāda, kas ir mūsu draugs, ne arī tāda, kas ir mūsu ienaidnieks, par ko nebūtu vērts lūgt. Jo draugus tu padari vēl tuvākus un stiprini, bet ienaidniekus tu pārvērt un pasargā mūs no viņa dusmām. Tāpēc, kungs, visās lietās, labās un netik labās, mēs varam ieraudzīt iemeslu, atcerēties par tevi, pievērst tev savu sirdi, mācīties katru dienu iesākt un noslēgt ar šādu laiku, kurā mēs esam kopā ar tevi, un varbūt vēlāk iemācīties katru lietu sākot vai beidzot, pieminēt un atcerēties, ka Tu mums esi to visu devis, ka tikai pateicoties Tavai žēlastībai mēs esam un dzīvojam, ka Tev pienāks viss gods un slava par visu labo un par visu, ko mēs šajā pasaulē piedzīvojam un saņemam. Tāpēc, mīļais Tēvs, māci mūs Tevi lūgt, māci mums padarīt to par mūsu ikdienas praksi, māci tiešām to, ko Pāvils mums saka, ka mēs Tevi lūgtu ne tikai atsevišķos brīžos, reizēm, bet ka tā kļūtu par nemitīgu mūsu dvēseles sarunu ar Tevi. Jo tad, ja mēs rūpīgi esam Tavā priekšā, kādā brīdī mēs arī skaidrāk sākam saprast, kurp Tavs gars mūs vada. Sākumā ļoti maigi, vēlāk aizvien skaidrāk mēs saprotam, kādus Tu gribi mūs redzēt un kas ir tas, ko Tavs gars mums liek darīt. Tāpēc, kungs, mēs arī šovakar Tavās rokās ieliekam visus, kam tas ir īpaši vajadzīgs. Mēs lūdzam par visiem, kas ir kādās slimībās un īpašos izaicinājumos, par tiem, kam ir bēdas un sāpes. Tu pats to visu zini. Tavā priekšā neviens nav aizmirsts. Tāpēc, kungs, mēs Tev uzticam visu sevi.
un lūdzam pēc miera šai naktī un pēc spēka, ka varam atkal celties un dzīvot un mācīties Tevi lūgt katru brīdi par jebkuru lietu, vienmēr atceroties, ka Tu mums esi un caur Tevi mums pieder visas lietas. Bet pār visam citam, mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus pats mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen.